Putnu gripas dēļ Eiropā pērn izskautie ap 50 miljoniem mājputnu, būtiski ietekmējot ne tikai katru saimniecību atsevišķi, bet visu nozaru kopumā. Latvijā putnu gripa šobrīd nav konstatēta, taču, lai mazinātu slimības spēju izplatīties, nozaras asociācija sākusi īpašu akciju. Turpina Argots Pakalns no TV Kurzeme. Nīcas pagasta rumbu māju saimniecei Irenai Pērkonei pieder aptuveni 50 vistu. Agrāk bija par 100 vairāk, taču tagad to skaits samazināts. Nav izdevīgi vairs. Barība ir dārga, un ja graudi ir jāpērk, un nu, labi, kartupeļi ir pašiem, bet neatmaksājas. Irenai atlikušās 50 vistas ir svarīgas, tāpēc viņa tās ļoti sargā no putnu gripas. Tomēr garantēt, ka tā neiezaksies, nevar neviens, lai cik stingri būtu pasākumi. Dezinfekcija, appavi, apģērbi, sveši cilvēku neielaišana, lai citi putni netiek iekšā, lai barībā netiktu klāt neviens cits, lai dzeramais ūdens būtu tīrs, lai nebūtu no kaut kādiem dīķiem, no grāvjiem. Mums vēl nakas ir tikai ūdens vistām. Citā dienvidu Kurzemes novada saimniecībā vistu pulks ir krietni lielāks, vairāk nekā 200. Gaviezes pagasta krūmu māju saimnieks arī ievēro visas stingrās prasības, tai skaitā dezinficē apavus. Un uzzinot par to, ka nupat sākta biodrošības akcija, to vērtē atzinīgi. Protams, mums jau paklājiņi ir kā tādi, bet nu, jebkurās akcijas ja papildi tiek gūti, protams, pieteiksimies un ja nu, būs iespējas dabūt, tad arī saņemsim to. Runa ir par Latvijas apvienotās putņkopības nozares asociācijas sadarbībā ar vairākām valsts iestādēm pirmo reizi mūsu valstī aizsāktu iniciatīvu. Mēs esam izveidojuši šo akciju ar mērķi, lai cilvēki varētu atviegloti nu, vienkāršāk reģistrēt savus mājputnus, mājputnu ganāmpulks no vietnes. Asociācija šos izdevumus seks un kopā ar mūsu partneriem mēs dāvināsim šos te biodrošības pamatkomplektus. Tas ir dezinfekcijas paklājs. Tad mēs šajā komplektā esam iekļaujuši arī šos te halātiņus, vahilas, cepurītes. Eiropā kopumā putnu gripas izplatība jau sasniegusi katastrofālus apmērus. Pagājušais gads, diemžēl, ir bijis ļoti kritisks putnukopības nozarei Eiropā un ir izkauti vairāk nekā 50 miljoni putnu. Un putnu gripas nonākšana mājputnu novietnē ir nu, principā cilvēka radīta problēma. Latvijā putnu gripas gadījumi šogad vēl nav konstatēti. Pieteikties akcijai var līdz 15. maijam. Argots Pakalns, Justs Kurvins, Ģirds Garcons, TV Kurzeme.